Madonas novada Pravlienas pagasta mācītāja mūžā notika pirmais 11. Latvijas skolu jaunatnes dziesmu un deju svētku ieskandināšanas pasākums. Mācītāja mūžā tika ieskandinātas ne tikai balsis, bet arī stabules, kas būs daļa no svētkiem veltītā vides objekta. Šis ir pirmais publiskais ieskandināšanas pasākums šodien, kur mēs parādam pirmo reizi mūsu stabuļu zvanus, parādam pirmo reizi, kāds varētu būt šis simbols objekts, vides objekts Rīgā dziesmu un deju svētku laikā, jūlijā. 1866. Gadā, 18. jūlijā, Lazdonas draudzes mācītājs Rudolfs Guleke kopā ar Cimzas semināru absolventu Kārli Pētersonu šeit sarīkoja bērnu svētkus. Bērnu svētki tie bija tajā brīdī, šodien mēs noteikti varam teikt, ka tie bija skolēnu dziesmu svētki. Ar mācītāja Rudolfa Gulekas un skolotāja Kārļa Pētersona gādību Lazdonas baznīcas draudzi varētu uzskatīt par pirmsākumiem Madonas apkārtnes dziedāšanas tradīcijām un pirmajiem bērnu svētkiem, kas ir uzskatāmi par Latvijas skolu jaunatnes dziesmu un deju svētku pirmsākumiem. Šī vieta ir absolūti interesanta. Interesanti ar to, ka Latvijā cilvēki šobrīd, laikam nemaz nezina, lielā daudzumā cilvēki nezina, ka Madonas pusē, 60 gadus pirms Latvijas valsts dibināšanas, šeit cilvēki jau dziedāja četrās balsīs latviski, laicīgo mūziku, tautas dziesmu. Šī te patiešām ir apbrīnojama vieta. Nākamajā gadā šai vietai, šai aizsāktajai tradīcijai ir 150 gadu jubileja. Tad madoniešiem radās ideja, ka varētu šīs vasaras 11. Latvijas skolu jaunatnes dziesmu un deju svētkus sasaistīt ar pirmajiem skolēnu dziedāšanas svētkiem. Lai atgādinātu par šīs vietas nozīmību un arī turpmāk cilvēki varētu šeit pulcēties un vienoties kopīgā dziesmā, skolu jaunatnes dziesmu un deju svētkiem veltītais vides objekts, kas svētku laikā atradīsies Rīgā, pēc svētkiem tiks novietots Pravlienas pagasta topošajā lielajā dziesmu vietā. Yeah.